Re, viss ēters ir te! Putni ir labākie modeļi, uzskata Aldis Dobenbergs. Gleznotājs un mākslas pedagogs, kurš savulaik arī beidzis sporta akadēmiju un sasniedzis labus rezultātus šķēpamešanā, līdz mākslas vilinājums uzvarēja. Laikā, kad es gleznoju visumu un planētas un kosmosu un interesi bija pa astronomiju, un tad kādu dienu dārzā man vienkārši metra attālumā pielidoja vānu un nosēdās ziedošā abezarā un skatās uz mani. Momentā pievilka tā grafiskā puse un plastika vāna, melnbaltums, tad dramatisms, ļoti, ļoti pateicīgs un gleznošanai. Varbūt viņam tiek dotas zīmes, ko viņš varbūt netieši pamana un attēlo, bet tās zīmes jāprot nolasīt. Jo negribas jau teikt, ka viņš ir gaišredzis vai pareģis, bet viņš kā mēdījis varbūt dod tā sabiedrībai šīs tās bāžu, baiļu, uztraukuma, varbūt atspoguļotās zīmes ar savu redzējumu. Izstāde Vārnas mūsdienu auspicija aplūkojam Latvijas Mākslinieku savienības galerijā līdz jūlija beigām. Anete Lesīte, Ivo Veis, Latvijas televīzija.